Šajā epizodē iemācīsimies, kā apskatīt failus bez to atvēršanas. Vai tev bieži jāatver faili, lai apskatītu to saturu? Nav nepieciešams klikšķināt katru failu atsevišķi, ir daudz ātrāks veids. Vienkārši nospied Alt un P, un Windows failu pārlūkā tiks atvērts priekšskatījumu panelis. Kā strādā Alt P? Atver failu pārlūku nospiežot Windows un vai noklikšķini uz mapes ikonas uzdevumu rīkjoslā. Izvēlies jebkuru failu, dokumentu, attēlu, PDF vai citus failu tipus. Nospied Alt un P, ekrāna labajā pusē parādīsies priekšskatījuma loks, kur vari ātri apskatīt faila saturu, neatverot to. Lai izslēgtu priekšskatījumu paneli, vēlreiz nospied Alt P. Kāpēc šī funkcija ir noderīga? Ietaupa laiku, nav jāatver faili manuāli, lai redzētu to saturu. Strādā ar dažādiem failu tipiem, attēliem, PDF, Word, Excel un pat dažiem video failiem. Ja vēlies ātri priekšskatīt failus, nezaudējot laiku, Alt un P ir neaizstājama funkcija. Izmēģini to jau tagad un strādā efektīvāk. Kļūt produktīvākam ir viegli, sāc jau tagad. Paldies, ka noskatījies. Padalies ar šo video. Novērtēsim, ja nospiedīsi īkšķi uz augšu un abonēsi kanālu, lai saņemtu citus vērtīgus padomus. Tev tas ir vienkārši, bet mums tas palīdzēs sasniegt vairāk cilvēku, kam šie padomi noderētu.